Re, viss ēters ir te! Krievu rakstnieku un dramaturga Romāna Doljanska Lūgu Miss Jūlija, kas tapusi iedvesmojoties no Augusta Strindberga Lūgas Jūlijas jaunkundzes sižeta, Eiropas teātros iestudē reflektējot par manipulācijas tēmu un varas spēlēm. Pēc režisora Viestura Mēkšana domām, tieši šīs tēmas šobrīd ir sabiedrības uzmanības centrā. Mēs esam tas, ko mēs ēdam, mēs esam tas, ko mēs lasām un klausāmies. Tā ir ārprātīgi grūta spēle pašam ar sevi, un vienmēr ir jābūt kaut kādam kontrastam, kaut kādam līdzsvaram, svaigam. Vienmēr ir jābūt kritiski domājošam cilvēkam, un ja paši to nevaram, tad mums ir jāplūdz kādam, kas mums to atgādina. Dēls teātra mazajā zālē pirmizrādes spēles ar Jūliju apmeklētājiem izdalīt saustiņas. Cilvēka iekšējās balss nozīme lēmumu pieņemšanā izrādē tiek uzsvērta un īstenota ar mūsdienu saziņas tehnoloģiju starpniecību. Nevienmēr tie ārējie apstākļi, tie spēcīgākie ietekmēšanas faktori, drīzāk tas, kā mēs paši sevi suģestējam, ar kādas balsniņas mēs ieslēdzam vai izslēdzam. Kā to atšķirt foršu piedāvājumu no pašmērķīgas manipulācijas, kaut kādas operācijas, to ir ļoti grūti atšķirt un izvērtēt. Un sevišķi, ja tu esi impulsīvs un tāds, tad es domāju, ka tie cilvēki visbiežāk iekrīt, es tā skaitā. Ievas Segliņas atveidotā Jūlija izrādē ir neirozes un alkoholismu nomocīta, garīgi nelīdzsvarota sieviete. Viņas būtība – iekšējā cīņa ar manipulēšanas spēlēm. Tu vari nodzīvot dzīvi nejūto to, ka kaut kas nav tā, kaut kas ir svešs un kaut kādas domas nav tavas īsti. Bet tad, ja tu to sajūti, manuprāt, ir ārkārtīgi nežēlīgs ceļš priekšā, kā no tā tikt ārā. Bija konkrēti prototipi, kurus mēs pēc tam pat vairāki, kurus mēs miksējām. Un līdz beigās nonācām pie šādas Jūlijas. Un man tas liekas, svarīgi, ka viņa ir šāda. Es tiešām priecājos par kolēģiem un arī par veidu, kā režisors ir risinājis šo darbu. Ļoti, ļoti aizrautīgi skatīties un visu laiku noturēja uzmanību, kas ir labs rādītājs. Manipulācijas spēles ar Jūliju vēroja arī Līga Gaigalu un Edgars Bite, Latvijas televīzija.